Sveicināti, mīļie skatītāji! Klāt otrdienas vakars un tiešsaistes saruna būt latvietim. Pa kreisi no manis, kā ierasts Leonards Inkins, traukšā ir Jānis Saulītis un es, Alvils Bērziņš. Šodien jāsāk mūsu saruna ar to, ka jā, mēs ejam uz to, ka latvieši paliek mazāk. Kā tev šķiet? Un kāpēc? Nu, man nešķiet. Es zinu. Tāpēc, ka latvietis ar pretējā dzimuma latvieti nelaiž pasaulē bērnus. Kāpēc viņi to nedara? Un tam traucē? Tam traucē? Es teikšu kaut ko galīgi nepieklājīgi. Traucē tam milzīgais iespējas un piedāvājums izklaidēties. Aizbraukt tur, aiziet tur, mums ir bezgalā daudz dažādu pasākumu un speciālistu, kuri šeit nozarē strādā, lai mūsu dzīvi padarītu īsāku. Mums ir dzīves vērtības citas, mums brauciens paskatīties uz piramīdām ir svarīgāks nekā uzņemties apzināti, pienākumu rūpēties, audzināt, attālināti mācīt, varot, ģērbt, kopt bērnu. Cilvēks bēga no rūpē, un viņam šāda iespēja ir. Un jo augstāka ir labklājība, jo vairāk cilvēks izmanto bēgt no rūpēm. Tad, kad prātiņš atnāk, ir jau pavēlu vairs nevar. Tāpēc, un tas ir ne tikai Latvijā, vienkārši mūsu jau tāpat ir maz. Visādas represijas un kari mūsu skaita ir samazinājuši. Tāpēc mēs to jūtam. Tādā gadījumā vai visa šīta vīrusa pandēmija ar visiem tiem ierobežojumiem, nu, ka tagad pat ja gribu, nu, īsti nekur nevar aizbraukt, īsti nekur nevar aiziet izklaidēties, festivālu nav, koncertu nav, nekā nav, ceļojumu nav, vai... bet mēs redzam, ka tā dzimstība vēl vairāk mazinās. Tas nenozīmē, ka tu esi gatavs uzņemties rūpes, dalīties kvadrātmetros. Tas to nenozīmē. Nu, Leonārd, nu, ko jūs runājat par kādiem vīriešiem un viņu atbildību? Nu, paskaties, kādi kadri. Nu, vīrieši aizbrauca copēt, ja? Automašīnas paslinku bija nolikt stāvietā. Nē, viņi mašīnas rindiņā saliek turpat uz ledus. Un tad brīnās par iznākumu. Nu, paskat. Visi kā viens zem ledus. Nu, tie ir vīrieši, jā, ar savu atbildību. Tie bērni bija daudz tad, kad tas bija zināmā veidā aizsardzības un ietekmes instruments. Jo tev ir lielāka ģimene, jo tev ir lielāks bars, jo labāk tu vari atsisties no kaimiņiem, un dažā gadījumā dažu kaimiņu pakļaut sev. Bet šodien mums tādu apstākļu vairs nav, un tādas vajadzības vairs nav, un varat darīt, ko gribat. Par 0,0% jūs varat ietekmēt dzimstību ar kaut kādiem pabalstiem vai ar ko, bet nav galvenās motivācijas. Vīrietim nav sievietes, ar kuru viņš redzētu sevi nākotnē, tāpēc viņš necenšas laist bērnus pasaulē. Sievietei nav vīrieša, kurā viņa saskatītu nākotni savai dzīvei. Nu, ir kaut kāds labi, bet ja gadīsies kāds prātīgāks, tad šito vairs ne. Tā mēs domājam. Un tam visam rezultāts un plus vēl pārējie iemesli ir zemā dzimstība. Un ne ar kādiem valdības lēmumiem.
Ne ar kādiem, redzi, un to nevar runājot par mainīt. valdību. Vispirms, cilvēks dzīvoja pakļaujoties dabas likumiem. Vienīgais ierocis viņam bija kāds akmens vai kāda nūja, ar ko viņš jebkuru objektu, kurš kustējās un bija ēdams, nogalināja. Cilvēks cilvēku, cilvēks zvēru, atšķirības nebija. Bet viņš bija pilnībā pakļauts dabai, visam. Tad cilvēkam bija kāda izaugsme, un viņš sasniedz to līmeni, ka viņš iemācījās sadzīvot ar dabu. Un tad pienāca laiks, kad viņš sāka dzīvot nevis pakļaujoties dabai, nevis iemācījās, nevis sadzīvot ar dabu, bet viņš sāka dominēt par dabu, sāka dabu pārveidot pēc saviem šā brīža kaut kādiem cēluņiem, iemesliem un vajadzībām. Neapzinoties, ka visu šo ilgo laiku viņš bija dzīvojis vidē, kas bija pielāgota, vai kurai viņš bija pielāgojies. Nu, tas ir skābeklis, tas ir ūdens, tā ir vide, kur tu vari eksistēt. Bet, ja tu pārveido vidi, padari šo vidi tev pašam eksistencei un dzīvībai nepiemērotu, un tādi mēs tagad esam, tad cilvēks iet bojā. Un tāda dzimstība un viss pārējais, tas pienāk automātiski. Kad cilvēkam bija jādzīvo pakļaujoties dabas untumiem, viņam nebija laika brīva. Viņam visu laiku bija jāuzmanās, jāmedī, visu laiku viņam nebija. Tas, kurš apstājās, tas, kurš nespēja kustēties, tas, kurš nespēja pietiekam ātri skriet, tas gaivojā. To nosit tas, kurš skrēja par viņu ātrāk. Tad, kad cilvēks iemācījās sadzīvot ar dabu, viņam sāka parādīties drusiņi vairāk brīvā laika. Kāpēc cilvēkam ir vajadzīgs progress, ir vajadzīga attīstība un ir vajadzīgs brīvais laiks? Priekš tam, lai viņš no koncentrēšanās uz eksistenci un izdzīvošanu sāktu domāt par savu dvēseli un par garīgo pasauli un par atgriešanos Dieva valstībā. Bet jo vairāk cilvēks progresēja, jo vairāk viņš attīstījās, jo vairāk viņš ieguva brīvo laiku, bet šo brīvo laiku viņš izvēlējās nevis tam, lai pilnveidotos augtu un rezultātā sasniegtu Dieva valstību. Nē, viņš aizgāja citā virzienā. Un tas cits virziens, ja nezināt, kāds izskatās, atveriet logu un paskatieties. Aiziet pie spoguļa un paskatieties.